Jā, kamēr mūsu bruņotie spēki karavīri, zemesargi un sabiedroties stiprina prasmes militārajās mācībās namejas, tikmēr gluži neplānotu mācību stundu aizsardzības nozarei sagādājas arī Latvijā ielidojušais Krievijas drons. Kādus secinājumus aizsardzības nozare izdarījusi no notikušā un kādi būs nākamie soļi, par to runāsim ar aizsardzības ministru Andri Sprūdu, kurš šorīt mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Varbūt sākam tad ar to chronoloģiju. Kurā brīdī tad mūsu bruņotie spēki uzzināja, ka Latvijā ir ielidojis šis drons? Tajā brīdī, kad viņš šeit kādu laiku jau bija lidojis, vai tad, kad tiklīdz kā šķērsoja gaisa telpas robežu? Es pirms jāsāku ar to, ka tiešām tas ir ļoti nopietns incidents, kas ir noticis, ka mūsu gaisa telpā ielido Krievijas drons. Šī monitorēšana jau bija redzama, kad ir Baltkrievijas pusē jau naktī. Un respektīvi bija arī principā šī fiksācija par to, ka pārlidojis Latvijas pārrobežai. Un tā kā mēs to zinājām jau, vai redzējām, Zinājām, tiklīdz tas notika, tiklīdz viņš jaudāja. Principā šo te virzību mēs redzējām jau procesa gaitā, jā. Tad uzreiz jautājums, kas satrauc daudzus arī sociālajos tīklos, tas ir daudz uzdots proti, kādēļ nebija uzreiz redzama reakcija, kādēļ drons netika notriekts, ņemot vairāk, ka tas ir bruņots jau uzreiz, kā viņš jaudāja mūsu gaisa telpā. Skaidrs, kad kopumā runājot par droniem un dronu identifikācijas, šeit zinām izaicinājumi mums ir. Respektīvi zem lidojoši un mazi objekti nevar uzreiz precīzi pateikt, kas tas konkrēti ir arī par dronu. Tā kā šeit bruņotie spēki rīkojas atbilstoši procedūrām, un man arī kā aizsardzības ministram ir jāuzticās, un es ar uzticos tām procedūrām, kas sevi ietver, protams, kad ir informācijas apkopošana, riska draudu izvērtēšana un konkrēta rīcība. Tā kā šī rīcība arī tik nolēma, ka tas ir viss drošākais veids. Tas bija drons, kurš ir bruņots ar vairākiem desmitiem kilogramu sprāgstvielu kaujas galviņa, kurš lidoja pāri apdzīvotām vietām, iespējams pat Rēzeknei tajā trajektorijā, vismaz arī Rēzekne sanāk. Vai tiešām jūs apmierina visu, kā mūsu gaisa spēku un bruņotie spēku šajā gadījumā reaģēja, proti tikai monitorēja? Es absolūti piekrītu šim te jautājumam par to, kad ir svarīgi izvērtēt, vai ir bijis pilnīgi visi, šajā situācijā atbilstoši, tāpēc ir uzsākt arī izmeklēšana. Izmeklēšana sākās reizi jau attiecībā uz konkrēto dronu, bet izmeklēšana arī plašāk par to, vai šeit ir iespējams arī lielā mērā domāt, vai varēja domāt arī par alternatīvām. Vienlaikus skaidrs, ka arī ir jāpastiprina, tas ir šobrīd ir darīts, ir pastiprināta arī konkrētais koridors, konkrētā teritorija, arī pretgaisa aizsardzības sistēmām. Tagad šobrīd tieši mēs arī to stiprinām. Šeit ir jārunā, jums jāatcerās, šeit ir vienlaikus, mēs arī ne tikai runājam, bet arī vienlaikus jau virzām iniciatīvas attiecībā uz NATO. Jā, NATO, šī ir NATO arī ar robežu, tā kā mēs kā NATO dalība valsts šeit esam konsultācijas, bijām arī konsultācijas reiz automātiski ar mūsu sabiedrotajiem. Protams, kad mums ir jāturpina stiprināt šis uzsvars uz to, kad mums ir jāievieš kopīga rotācijas modeļa pretgaisa aizsardzības sistēma šeit, mums būtu jāstiprina arī aizsardzības šī te patrulēšana, nevis tikai vienkārši gaisa patrulēšana, tā kā šeit ir jautājumi, kas nav tikai mūsu jautājumi, jo mēs redzam tajā pašā dienā Rumānijā, ir bijuši gadījumi Polijā un ne tikai. Un rītdien es tiekos arī ar NATO gaisa spēku komandieri, kas šeit būs Rīgā, kur mēs šo jautājumu ir pārunāsim un esam sazvanījies arī gan ar Rumānijas, gan ar Lietuvas aizsardzības ministriem, lai vienkārši šeit būtu arī vienota pozīcija. Tā kā jā, šeit absolūta izvērtēšana ir nepieciešama, tas arī notiek šobrīd. Kā šo izvērtēšanu veiks? Šo izvērtēšanu veids vispirms bruņotie spēki, bet tajā pašā laikā, protams, ka šeit ir iesaistīta visa aizsardzības nozare, tā skaitā arī pats personīgi. Krievijas vēstniecības pilnvarotais lietuvis apgalvojis, ka tas neesot Krievijas drons, vai mums ir pierādījumi, kas atspēko šo viņa sacīto? Nu, ziniet, tas, ko saka Krievija, meli, kas ir bijuši iepriekš, nu, šeit absolūti nav nekāda. Teiksim tā, doma, ka mēs varētu pieņemt šos te vārdus par atbilstošiem patiesībai. Tā kā mēs redzam, ka tas ir Krievijas izcelsmes drons, tas ir arī šajā sākotnē izmeklēšanā noskaidrots. Šaheda tipa drons Krievijas federācijā ražots. Tā kā šeit nav jautājumi par to, no kurienes tas ir nācis. Vai mums arī zināms, no kurienes tas ir palaists un kas to palaida? Šī izvērtēšana, kas ir bijusi, jau kā es minēju, redzēšana, kas jau notika konkrētajā naktī, bija tas, ka tas ir drons, kas visticamāk ir virzīts Ukrainas virzienā, bet pēc tam jau caur Baltkrieviju nāca uz Latvijas gaisa telpu.
Austrumu robežu sakrā daudz esam runājuši par žogu, par pretanku grāvjiem, par puķu zobiem. Vai šis incidents arī neapliecina, ka nepieciešams, jūs jau minējāt, stiprināt pretgaisa aizsardzību Austrumu robežā, kas notiek šajā ziņā? Absolūti, pilnīgi jums ir taisnība, un to mēs arī darām. Mēs esam parakstījuši, protams, ne tikai šobrīd arī jau iegādājamies, tas gan prasīja zināmu laiku, vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas. Jā, tas ir kārtējs apliecinājums tam, ka šīs lāņveida pretgaisa aizsardzība ir ļoti svarīga Latvijai. Mums ir, protams, mūsu RBS sistēmas, bet viņas ir vēl ir jāpastiprina. Tas, kas ir bijis man prioritāte no pirmās dienas, ko es uzsvērs, ir absolūti droni, preddrona sistēmas, elektroniskā karadarbība. Tā ir tā spēja, kas mums ir, vai spējas, kas mums ir jātīst. Šīs spējas ir ielikts kā arī prioritārās spējas NBS 12 gadu attīstības plānā, tā kā šobrīd ir jautājums, protams, par finansējumu, par ieviešanu. Finansējums ir bijis piešķirts pretgaisa aizsardzības sistēmai tieši vidējās darbības rādījus ieviešanai, bet, protams, ka šīs ir lielas finanses. Un man ir vēlreiz jāatkārtojās, ka mēs skatāmies kopumā uz droniem, tad šeit nebūs nekādas 100% garantijas, jo droni, protams, kad viņiem ir, teiksim, savu specifiku, tā nav gluži lidmašīna vai iznīcinātājs, tā nav gluži balistiskā raķeta, tā kā šeit, teiksim, dažādi izmēri droni, kas vienmēr būs ar zināmiem izaicinājumiem, to mēs redzam NATO telpā, teiksim, tā regulāri. Kā pašlaik kopumā? Bet tas nenozīmē, ka nav jāstiprina. Tāpat nozīmē, ka šī pretgaisa aizsardzība ir jāstiprina ar konkrētos koridoros, kā es jau minēju, arī konkrēti mēs šobrīd esam pastiprinājuši. Tieši runājot par austrumu robežu stiprināšanu, kā tā pašlaik norit, kas jau ir izdarīts, ne tik daudz tieši par žogu runājot, bet par militāru drošību. Jā, tieši tā, protams, ka žogs ir daļa no mūsu drošības sargāšanas, lai mēs vērstos, lai nodrošinātu to, ka šeit nav šīs nelegālās migrācijas plūsums, arī šeit ir iesaistīti mūsu bruņotie spēki, gan patrulēšanā, gan arī žogu izbūvē, bet skaidrs, ka tas, kas ir tiešām mūsu atbildība, ir šī militārā pretmobilitāte, militārās pretmobilitātes pasākuma, kurā valdība arī piešķīra vairāk kā 300 miljonus uz 5 gadiem, un mēs šogad jau arī īstenojam ieviešanas fāzi tieši namēju mācību laikā, notiek arī šķēršļu izvietošana uz robežas konkrētiem punktiem. Vienlaiks paralēli mēs iegādājamies arī mīnas, iegādājamies sensorus, tā kā skaidrs, ka tas ir komplekss process, kas šobrīd arī ir īstenošanā. Pie droniem atgriežoties, bet pie musajiem, nevis Krieva vai Irāņa droniem, kā šobrīd funkcionē drona koalīcija, kura pēc Latvijas iniciatīvas tika izveidota un 16. Valsts šajā koalīcijā? 16 valsts ir koalīcija. Ar kādiem praktiskiem pasākumiem šobrīd šī koalīcija nodarbojas? Mēs esam no mūsu 8 uzņēmumiem saņēmuši un esam nosūtījuši 3000 dronu uz Ukrainu. Šobrīd nākamais iepirkums, tā kā līdz gada beigām šeit vēl būs papildinājums. Mēs virzāmies uz to, lai mūsu vietējā industrija būtu vairāk nekā 10 miljoni eiro, tas tieši būtu veltīti, lai mūsu industrija arī būtu iesaistīta. Vienlaiks mēs esam arī devuši savu pie pienesumu konkrētām fondam, kurā var pieteikties dažādas kompānijas, kurā arī ir mūsu kompānijas pieteikušās, kopējais starptautiskais. Mēs esam izveidojuši dronu testēšanas poligonu Sēlijas poligonā. Es domāju, tā tiešām ir liela mūsu priekšrocība, kurā tiek testēti šajā starptautiskajā pieteikumā arī pieteiktie droni. Mēs apmācām arī ukraiņu dronu pilotus, tā kā sākot ar apmācībām, beidzot ar konkrēti dronu ražošanu un sūtīšanu uz Ukrainu, ir absolūti tas, ko mēs esam izdarījuši. Vēlreiz atgādinājums arī par šo mūsu pirmo tēmu ir tas, ka karš ir tepat blakus, un tas tikai kārtu reizi apliecina. Mums kaimiņos ir agresoru valsts, un mums ir jāpalīdz Ukrainai, cik vien mēs varam palīdzēt, jo tieši Ukraina ir cīnās par to, lai kopumā mums Eiropā, tai skaitā Latvijā, būtu arī drošāks, tai skaitā arī debesis. Savukārt pie šīta ieldošā šaheda atgriežoties, vai jūs šobrīd esat gatavs pastāstīt, ar kādu tad kaujas galviņu viņš bija bruņots un cik tā bija bīstama? Nu, tā noteikti ir tālāk jau, teiksim, tā izmeklēšana un arī šeit noteikti bruņotie spēki var sniegt detalizētāku informāciju, jo tas, kas jau ir izskanējis, ka šeit bija kaujas galviņa, kas tika arī deaktivizēta konkrētās dienas laikā. Tas prasīja zināmā veidā laika, tas prasīja, lai visu drošības pasākumu tiek ievērot, kas tika arī izdarīts, un tajā konkrētajā dienā arī šis lādiņš tika deaktivizēts. Ja es nemaldos, šajā pašā trajektorijā sanāk arī Audriņu NATO radars. Viņš lidoja
pietiekoši bīstami tuvu NATO nozīmes objektam. Jā, atzīst pietiekoši tālu šis drons ir ielidojis, es vēlreiz atkārtošos, šeit bija konkrēts procedūras, kam bruņoties spēki arī sekoja. Man ir absolūti paļaušanās uz to, ka šīs te procedūras ievēroja vai sev iekļauja gan absolūti informācijas izvērtēšanu, gan risku un draudu izvērtēšanu, gan iespēju izvērtēšanu, ko šajā situācijā, kas var tikt izdarīts. Bet nu, jūs sacījāt, ka procedūras varētu būt arī jāpārskata reaģēt. Tieši šo... tāpēc ir izmeklēšana, tieši tāpēc ir, mums šis ir pirmo reizi šāds nopietnas incidents. Absolūti, šeit ir mūsu uzdevums izvērtēt to, vai viss ir izdarīts pilnīgi, teiksim tā, atbilstoši tai situācijai, vai varēja būt arī alternatīvas. Bet jūs varēja... arī kādu termiņu, kad jūs sagaidat uz savu galda izvērtējumu un priekšlikumus, ko labi? Ja, es domāju, ka tuvākā laikā šiem izvērtējumiem ir jābūt. Mums nav daudz laika šeit, teiksim tā, kavēties ar tā kā Zinām, sākotni izvērtējumi jau ir, bet paralēls kārts, kad mums ir jāiet uz priekšu arī ar konkrētu sistēmu ieviešanu. Tā kā tas ir viens par izvērtēšanu, jā, bet tajā pašā laikā mums jāstiprina savus spējas un jāatcerās, kad vēlreiz pretgaisa aizsardzība tā veidojās no vairākiem slāņiem. Pret droniem šī cīņa nepavisam nav vienkārša. Runājot par nākamā gada budžetu, aizsardzības nozara atšķirībā no citām ir viena no... Ir tā, kur var audzīties uz nākamā gada budžeta salīdzinoši mierīgi, jo galu galā aizsardzība ir pasludināta kā galvenā prioritāte. Bet vai tomēr ir ieceres, kam arī jūsu nozarē trūks līdzekļu? Es domāju, ka drošība, protams, ir absolūti izvirzīta kā prioritāra, bet es domāju, ka, protams, ka šeit to vajadzība ir, mums ir 26 spējas, ir daudz, Un tas kārtu reizi apliecina arī pretgaisa aizsardzību, kurām mēs savā laikā arī veltījām 1 miljardu eiro. Tas apliecina, teiksim, arī šīs te lielās izmaksas, kas ir šo spēju ieviešanā. Tā kā mums ir arī NBS attīstības plānā 6 prioritārās jomas. Šīm prioritārām jomām mums finanses ir, bet skaidrs, ka šeit ir arī vēl potenciāls arī ieviest pastiprināt citas spējas, piemēram, tāpat munīcija, kas ir ļoti svarīga apjomīgos daudzumos. Jā, tā kā šeit ir... Teiksim tā, noteikti, ka mēs varētu vairāk un runāt arī par finansējumu, bet arī mēs vienlaikus varam būt arī lepni par to, kad mūsu valsts un mūsu valdība ir, teiksim tā, drošība prioritizējusi. Arī šogad jau mēs esam starp 6 valstīm, kurām vairāk kā 3% no IKP, 3,2% jau mēs tuvojamies. Tas procents varētu palielināties arī nākamajā gadā, bet vienlaikus skaidrs, kad mums šeit ir, nu, jādomā, kā mēs arī esošā finansējuma ietvaros varam tiešām šis spējas, teiksim tā, ieviest efektīvi un pēc iespējas ātrāk. Un noslēdzot vēl viens jautājums par šo pašu drona incidentu. Vakar šeit pat studijā raidījumā šodienas jautājums, tas bijušais valsts sekretārs Jānis Garsons izteicās, ka komunikācija šajā jautājumā esot bijusi ļoti slikta ar sabiedrību. Tajā brīdī, kad bija zinās par šo dronu ieldošanu, notikusi tāda kā kušināšana, mēģināšana pabīdīt zemes pilvena. Vai jūs piekrītat šiem Jāņa Garsona teiktiem? Komunikācija ir ļoti svarīga, pilnīgi skaidrs, ka šīs bažas par šādu nopietnu incidentu ir skaidrs un saprotams. Mums tās ir arī kā aizsardzības nozarī jāadresē. Vienlaiks bija pilnīgi skaidrs plāns, kā mēs šajā situācijā rīkojamies. Jā, bet ne par plānu, bet par komunikāciju plāns, ar sabiedrību. Tās sabiedrība tik pietiekam brīdināt par to, ka piedodiet Rezeknevis jūsu galvas lidopilātas drons. Jo konkrētajā dienā uzreiz momentāli mēs sasaucām operatīvu arī krīzes vadības sanāksmu, kurā piedalījās visas iesaistītās puses. Mēs, protams, informējām augstākās amatpersonas. Sestdienā vispirms bija svarīgākais uzdevums deaktivizēt, ko mēs runājam šo te lādiņu, kas vakarā tika izdarīts. Nākamajā dienā mēs nācām tieši tā ar paziņojumu konkrēti par to, kas ir noticis, un jau mēs plānojam to, ka pirmdienā būs arī konkrēti izvērsta arī preses konference, kurā mēs informēsim par detaļām. Bija nepieciešama gan šī te sākotnējā izmeklēšanas fāze, konkrēti, ko mēs esam saskārušies, gan arī pirmie mēri, kas bija uzreiz jāpieņem, lai šeit būtu viss, teiksim, tā drošības mēri īstenot, lai nebūtu nekāda nedrošība arī tai skaitā vietējiem iedzīvotājiem deaktivizēt konkrēto lādiņu. Paldies jums par sarunu, saprotu, ka jums arī jāsteidzās tālāk uz Nacionālo drošības padomu par šo pašu jautājumu turpināt. Paldies jums vēl. Paldies jums. Paldies. Paldies. Paldies.